Labdien, mani sauc Ernests, es esmu no Ceplis, un šodien mēs apskatīsim itāļu čuguna plīti Sole XL. Pirms iedziļināsimies plīts detaļās, sāksim ar tehniskajiem datiem. Plīts kopējā jauda ir 11 kW, normālā jauda ir 8 kW, kas nozīmē, ka plīts arī spēj strādāt kā apkures iekārta un apsildīt līdz 70 kvadrātmetru lielu platību. Plīts platums 98 cm, plīts dziļums 62 cm un plīts augstums 85 cm. Dūmvads 130 mm, svars 115 kg, visi Eiropas certifikāti, tā skaitā ekodesign, protams, ir kurināmais malka briketes un ražotāja valsts Itālija. Vispirms jau sāksim ar plīts virsmu. Tā ir izgatavota pilnībā no bieza čuguna. Tai ir iestrādāti 6 izņemami riņķi. Tos var izņemt ar komplektā iekļauto instrumentu. Un šeit mums ir 2 varianti. Vai nu mēs gatavojam izņemot riņķus, vai arī mēs varam likt katlus un pannas pēc mūsu pieredzes arī pa taisno virsū uz šiem riņķiem. Šī te virsmas daļa arī ir izņemama, līdz ar to cepeškrāsnes augšējās daļas ārpuses tīrīšana ir ļoti elementāra. Kā jau iepriekš minēju, dūma diametrs 130, tas iznāk tikai labajā pusē un no augšas. Priekšā tam ir šāds te taisns stūris, tā ir izņemama plāksne, un izņemot šo te var piekļūt cepeškrāsnes labajam sānam un to notīrīt no ārpuses. Lieta, ko gandrīz vienmēr itāļi iekļauj, šāda te chromēta apmale ap pašu plīts virsmu. Tā ir 2 ieguvumi. Viens, protams, jūs varat uzkārt uz tās visus savus instrumentus, ar speciāliem āķīšiem arī pannas un katlus, un, protams, arī dvieli. Otrs ieguvums ir tas, ka strādājot pie plīts virsmas, ja jūsu ķermenis uzdarās uz plīts, tas apstāsies pie šīs te malas, līdz ar to apdedzināties pie dekameras durvīm vai vēl jau vairāk pie virsmas nav iespējams. Tā ir arī drošības funkcija. Pati plīts apdara ir no tērauda, protams, visas vietas, kur ir saskarsme ar uguni, būs čuguni, to jau skatīsimies tālāk. Par pašu apdari, tā ir no tērauda, tā ir pieejama vairākās krāsās, šādā te skaistā kapučīno un arī baltā un melnā. Krāsojums arī nav parasts, bet gan emaljēts, kas nozīmē, tā tīrīšana ir ļoti, ļoti vienkārša. Tas ir spīdīgs, tas ir ciets, un to var jebkādu ķīmiju vai ūdeni vienkārši noslaucīt, jebkādus taukus vai eļļas, kas uz tā ir uzpilējis. Malkas plītī ļoti laba apdara. Jau skatīsimies, kas notiek dekamerā, bet pirms tam par pašām dekameras durvīm domēts tērauda rokturis, tērauda durvis un karstumizturīgs stikls. Pašas durvis strādā ar atspereņģiem, kas nozīmē, ka tās pašas noblīvējās un nekad nepaliks vaļā. Skatoties iekšpusē, varam redzēt, kad tērauda durvis tās vairs nav. Šeit jau mūs sagaida otrā pusē diezgan bieza čuguna plāksne. Degauklu gan mēs šeit neredzam, bet tā kā šīs detaļas ir tiešām precīzi izstrādātas un ir iestrādātas arī šīs te atspereņģes, šis te blīvējums izveidojās dabīgi starp šo te čuguna dekameras daļu un šo te čuguna durvju iekšpuses daļu. Kā jau skatāmies iekšā dekamerā, visi sāni līdz pašai augšai ir izvietoti ar biezām čuguna plāksnēm, kas, protams, arī ir nomaināmas pēc kāda laika. Apakšā mums ir arī bieza čuguna reste, un augšā mums ir paši riņķi. Tālāk parādīt, noņēmu šo augšējo plāksni, var redzēt, ka tiešām itāļi visi ir nostrādājuši līdz galam. Nekur nav saskarsme ar tērauda korpusi. Visur varam redzēt, čuguns ir līdz pašai augšai un ļoti, ļoti profesionāli nostrādāts. Tieši arī tas, ko no itāļu ražotājiem mēs sagaidām. Tālāk jau apskatīsimies dekameras ietilpību. Šādā veidā mums tie ir 39 cm, augstāk tie ir 40 līdz 41 cm. Šādā veidā mēs skatāmies uz kaut kādiem 27 cm. Tātad malkas garums
līdz 39 centimetriem. Un tālāk jau kā dekamera tieši saņem gaisa padevi. Mums ir šeit aizmugurē viena gaisa padeve, primārā gaisa padeve. Mēs to atveram, kad plīti iekuram, kad plīts kurās, mēs to aizveram. Ja plīts aizmuguri ļoti tuvu sienai, tad var arī izmantot šo te iekļauto instrumentu, lai gaisa padeve atvērt, aizvērt. Tālāk jau iesim pie vienas no plītas svarīgākajām detaļām – pašas cepeškrāsnes, promēts tērauda rokturs, dekameras durvis arī no ārpuses ir tērauda, bet atverot, mēs varam redzēt, ka cepeškrāsnes savā veidā ir īpaša, jo no ārpuses mums nav stikls, bet atverot mums ir šis stikls redzams. Šeit arī mēs varam redzēt cepeškrāsnes temperatūru, minimums, vidēja un maksimums. Pašas temperatūras norādes nav precīzākās, kas plītī reti sanāk tādus ēdienus taisīt, kuriem ir vajadzīga ļoti specifiska temperatūra. Plīti kurinam ar malku un ideālu temperatūru noturēt mēs nevarēsim. Tāpēc šis ir vairāk indikators, kad mēs varam ievietot savu ēdienu. Malkas plītas cepeškrāsnes ir vislabākā tādai lēnai, ilgai gatavošanai, kamēr jūs apsildat savu māju. Intensīvākai gatavošanai var dabūt šo temperatūru līdz maksimumam, tādai maizei vai picei. Vēl viena lieta, kas jāņem vērā, ja it kā no ārpuses trūkst šis cepeškrāsnes stīkls, un no sākuma arī es jautāju itāļiem, kāpēc viņi izvēlējās šādu te dizainu, bet tā patiesība ir tāda, ka mēs vēlamies samazināt siltuma zudumus cepeškrāsnī, un ja mums šeit būtu liels stikls, mēs vienkārši zaudējam šo te siltumu. Kā jau es minēju, lielākā daļa cilvēku malkas plītī gatavo tādu ēdienu, ko atstāja, aizmirst un pēc kāda laika atnāca. Un tas jau ir gatavs. Pēc pārbaudīt ēdienu gatavību var atverot šīs durvis. Caur stikliņu mēs visu redzēsim, bet izņemt ēdienu ielikt, protams, mēs attaisam šo te stikliņu. Un mums ir viens cepešpanna, otrs pavarās skats uz pašu cepeškrāsni. Tā noteikti nav platākā vai augstākā no cepeškrāsnīm, bet tā ir ļoti dziļa. Un vēl viens liels pluss šai cepeškrāsnī, ka tā ir pilnībā izgatavota no nerūsējošā tērauda. Tas nozīmē, tīrīšana būs super vienkārša. Nerūsējošā tērauda no visādiem taukiem, eļļām mēs varam notīrīt ar sadzīves ķīmiju. Nerūsējošais tērauds, kā jau visās profesionālās virtuvēs, sanitārākais materiāls no visiem. Viņš mums iestrādāts viens. Šādā te nelielā attālumā no apakšas, lielākā no augšas. Protams, mēs to arī varam izņemt ārā, ielikt kādu lielāku ēdienu trauku, gatavoties. Tagad jau apskatīsimies, kas notiek šeit. Tas ir mūsu cepeškrāsnes režīma kontroles vārs. Varot to, mēs spiežam visas dūmgāzes zem cepeškrāsnes, tātad tiek sildīta visa cepeškrāsnes sāns, apakša un sāns, vairāk cepeškrāsnes apakša. Pa vidus režīmā tiek sildīta viscaur cepeškrāsnes, un, kad tas ir pilnībā iebīdīts iekšā, ir šis te augšas apsildes veids, kas arī ir pats labākais režīms potnējai plīts iekuršanai, jo šādā režīmā būs vislielākā vilkme. Jau zem cepeškrāsnes mēs varam redzēt vietu, kur nolikt vai nu malku vai katlus pannas. Tā ir uzglabāšanas vieta. Paša plīts nāk, protams, arī ar cimdiņu. Itāļiem patīk ielikt visādas dāvanas. Un šeit uz durvīm mēs varam redzēt datu lapu, no kuras mēs varam nolasīt gan plīts modeli, gan visus pārējos datus. Tālāk jau apskatīsim, kas ir zem šīm te dekameras durvīm, bet vispirms par ražotāju Linkārdu. Ražotājs ir sācis savu darbību 1976. gadā. Tas ir 100% itāļu ražotājs. Tas ir pazīstams ar izcilu kvalitāti, kā jau no itāļiem. Mēs to sagaidām, izcilām dizaina īpašībām, augstu efektivitāti un ļoti pārdomātu dizainu, ko mēs arī varam redzēt šajā plītī. Viss ir pārdomāts, viss ir uztaisīts skaisti. Zem dekameras durvīm varam redzēt pelnu atvilkni. Patiesībā sakot, ir milzīga.
vienkārši iztukšojama, jo šī te daļa ir atvērta. Vēl viens pluss šāda tipa pelnu kastei, ko jau es arī minēju, itāļi piedomā pa detaļām, kad to vienmēr var ielikt tikai taisnā veidā. Šeit ir uztaisīts tā, ka tā vienmēr būs tieši zem pelnu restes un nekad nebirs nekas garām. Jau pašā apakšā bieži jautā, kas ir šis. Tas ir dekoratīvs cokols. Līdz paldies, ka noskatījāties šo video par Sola XL čugunu plīti. Ja gadījumā jums ir kāds papildus jautājums par konkrēto modeli vai par jebkuru citu mūsu mājaslapā www.cebls.eu, droši sazinieties ar mani vai ar kādu maniem kolēģiem cebls.eu kontaktu sadaļā. Ja vēlaties apskatīties krāsniņas klātienē, tas ir iespējams. Pašlaik arī atrodamies mūsu izstāžu zālē netālu no Jūrmalas. Vairāk informācija mūsu kontaktu sadaļā, kur pēc iepriekšēja pieraksta varam arī norganizēt vizīti klātienē un palīdzēt atrast jūsu īsto plīti. Paldies vēlreiz un lai siltums katrās mājās!